Re! Viss ēters ir te! Ukrainas spēki nepilnas nedēļas laikā ir atbrīvojuši lielāku teritoriju nekā Krievijas spēki bija sagrābuši kopš aprīļa. Tā pēdējās dienās ziņoja gan Ukraiņu amatpersonas, gan arī ārvalstu militārie komentētāji. Vienlaikus ir saņemts ziņas, ka Krievijas spēku vienības dodas dziļāk okupētajās teritorijās un Krievijas virzienā. Tikmēr kārtējo reizi ir sāsinājusies situācija pie Zaporižas atomelektrostacijas. Jā, un par pašreizējiem notikumiem frontē uz sarunu esam aicinājuši zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieru pulkvedi Kasparu Budānu. Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, vērtējot noteikošo Ukrainā, kā jūs komentētu šī brīža kara darbība, arī kara fāze, situācija Ukrainā, kāda ir situācija? Mēs novērojam tad būtiskas izmaiņas pēc vairākiem mēnešiem, kad cīņas skāra mazus apgabalus no abām pusēm ar uzbrukumiem, pretuzbrukumiem. Tad šobrīd pēdējās nedēļas laikā mēs varam redzēt rūpīgu, iespējams plānotu Ukrainas puses ofensīvu pretuzbrukumus, kas iekļāva noteikti labu izlūkošanas informāciju, tātad atrodot šīs vājās vietas, kurā vietā arī maldināšanas pasākumus, un arī veiksmīgi īstenotas operācijas Harkovas apgabalā, nogriežot Krievijas bruņotiem spēkiem iespējas turpmākam uzbrukumam, kādu mēs iespējams gaidījām jau pavasarī, kad atcerties mēs runājam par iespējamu Izjumu un Krievijas plāniem ielenkt aizsargus Ukrainas karaspēka, kas atrodas Donbass reģionā. Šobrīd tad izskatās, tas arī viņas pašas ir novedis līdz šiem zaudējumiem. Viņi bija pārāk koncentrējušies uz iespējamo virzienu uz dienvidiem un izskatās bija ļoti maz pievērsuši uzmanību vai arī pārsvieduši nepareizi spēkus un atstāja savus flangus, tieši savu rietumu flangu diezgan atklāt. Un tas arī ļoti prasmīgi pielietojot šo situāciju, ļauj Ukraiņiem gūt pārsvaru. Es teiktu, tagad vairs ne tikai taktiskie pārsvars, kas ir un iniciatīva, bet arī operacionāli tas tiek izdarīts. Ziņas par panākumiem, ko mēs saņemam par Ukrainas karaspēku panākumiem, ir ārkārtīgi cerīgas. No otras puses ir pat varbūt mazliet tāds bažas sacerēties un būt pārāk optimistiskam, nezinot, kā notikumi virzīsies tālāk, bet šobrīd redzot šo situāciju, kas ir mainījies, salīdzinot ar pavasari, kāpēc mēs redzam tiešām šīs te labās ziņas no Ukrainas? Par tādu strateģisku iznākumu šim uzbrukumam vēl pagaidām pāragri spriest, kā tas ietekmēs turpmāko pilnīgi visu kara gaitu, bet es domāju, tas, kas ir mainījies, protams, ieroču piegādes, kas ir devis iespēju sagatavoties šim pretuzbrukumam, jo tās aktivitātes, kas tika veiktas no vasaras vidus, jau tad, kad mēs runājam par ieroču piegādēm, tālās iedarbības artilēriju, tad kopā ar partizānu darbībām, speciālo uzdevumu vienību darbībām īstenībā jau sagatavojot augsni, lai pretinieks nebūtu ar savu pārākumu, kur atceramies, bija pārākums vienkārši masīvi, masveidā bombardējot ar artilēriju šāviņiem Ukraiņu pozīcijas. Tad tas tika drastiski samazināts, sagraujot viņa pārapgādes ceļu, viņa noliktavas, samazinot šo iespēju un brutālo uzbrukumu vai sagraušanas spējas. Tad tas bija viens no tiem veidiem. Otrs noteiktas, kā minēja tikko iepriekš, arī izlūkošanas informācija. Var redzēt, ka Ukrainas puse aktīvi gan ar sabiedroto atbalstu, gan pašu ir tiešām novērtējuši un izmantojuši šo te pārākumu vai situāciju, kas bija izveidojusies. Ja jūs jau minējāt šos Ukrainas spēku pretuzbrukumus īpaši Harkivas reģionā, un tikmēr Krievijas spēku rīcību komentēja arī odiozais Čečenijas līderis Ramzans Kadīrovs. Viņš norādījis, ka aizsardzības ministri ir pieļāvusi nopietnas kļūdas, un ja pat laban kļūdas netiks izlabotas, viņš ir gatavs personiski sazināties arī ar valsts vadību un visu izskaidrot, un Kadīrovs arī kārtējo reizi solījis atgūt Ukraiņu atkarotās pilsētas un aiziet līdz pat Odesai. Pēc viņa teiktā, nu Krievijas karaspēka atkāpšanās pilnīgi neko nenozīmē, jo tas notiks tikai tādēļ, lai izvairītos no cilvēku upuriem. Šādi komentāri. Līdzīgi kā arī Krievijas aizsardzības ministri paziņoja par plānotu reorganizāciju apkāpšanas grūti. Protams, komentēt mēs jau visus pusgadu vairāk šos militāros mērķus brīžiem grūti ir saprast. Viņus pielāgo pie tā, kā situācija attīstās, sakot, ka tas atkal ir bijis plānots. Bet arī, ja mēs pašu viņu mērķi sākotnē vērtējām, kā tiešām Donbass reģiona pilna atgūšana, ielenkumi lielāki, mazāki, tad katrā ziņā šī reorganizācija atvēlkot spēkus varbūt vairāk uz austrumiem un dienvidu austrumiem neliecina, ka to vairs var īstenot. Man liekas, tas ir tikai informatīvi mēģinājumi, pēdējie mēģinājumi kaut cik uzturēt morālu valstī, sabiedrībā par to, ka viņi
tomēr ir uzvarētāji, kas gluži šobrīd tā nemaz neizskatās. Jā, interesanti, ka šorīt arī BBC savā ziņu izlaidumā runājot ar militāriem ekspertiem. Viņi uzsvēra, ka iespējams, protams, mēs to nevaram stingri zināt, bet iespējams, ka Krievijā briest tādas tomēr sacelšanās no iekšpuses, ka panākumi nav tādi, kādi ir tikuši gaidīti, un tos galīgi nevar nosaukt par panākumiem, kas šobrīd notiek kara laukā. Un iespējams, ka Krievijas elitai un Krievijas režīmam šobrīd ir jābaidās, ka patiešām cilvēki varētu sākt dumpoties un paust savu neapmierinātību. Un, ja tas notiktu masveidā, tad to savaldīt jau būtu pavisam sarežģīti. Vai mūsu spēku rīcībā ir kāda informācija par to, kāds ir noskaņojums Krievijas pusē? Nu, man informācija tik daudz, cik arī tieši lūk vērtējot mediju pieejamo informāciju, bet vairāk jau... Domājot loģiski, 6 mēneši rezultātus nekādus viņi pasniegt saviem iedzīvotājiem tomēr nevar. Mēģina, kā šie pasākumi, ka tas viss plānoti. Ļoti un daudz ievainoto bojā gaišo. Tieši tā, tomēr daudzi ievainotie ģimenes to tomēr uzzina. Un daudz ievainotie, kuri atgriežas varbūt savās ciemos, pilsētās, un to visu sabiedrība arī redz. Un ja vienlaicīgi vēl ir aktīva aģitēšana stāties viņu rindās, varbūt pat nonākt līdz mobilizācijai, kas vispār viņiem būs tad strateģiski sakāvi, jo visa sabiedrība paļāvās, ka viņa brašā un spējīga armija tūlīt to visu izdarīs. Vispārēja mobilizācija nozīmē, ka Krievijai beidzot arī būtu jāatzīst, ka tas ir karš Ukrainā, nevis joprojām, ka tiek publiskajā telpā teikts speciālā militārā operācija. Tas pienāksies, jo savādāk nekāda speciāla operācija ar mobilizāciju nesaistās. Ar citu, kā ir ar šiem pēdējo dienu panākumiem Ukraiņas zemi atgūšanā, vai tas liek cerēt, ka, ka tas process varētu attīstīties daudz straujāk nekā iepriekš prognozēts? Nu, izskan arī versija, piemēram, par tuvojošo ziemu, ka ziema varētu kavēt šo procesu un tas varētu faktiski iestrēgt. Jā, varbūt. Ziema, protams, ietekmē abas divas puses. Tas ir grūts uzdevums gan aizsardzības spēkiem noturēt pozīcijas, uzturēt karavīru morālu. Savukārt uzbrokošiem spēkiem tas ietekmē pārvietošanos, ja kāds ir apvides atkarībā no laika apstākļiem un tamlīdzīgi. Bet, protams, vienmēr tam, kuram būs iniciatīva, tas arī vairāk iegūs vai tieši spēs vairāk pārciest ziemas vai laika apstākļu radītos ierobežojumus. Kā teicu, šobrīd iniciatīva daļai jau pāriet Ukraiņu pusē, jo Krievijas bruņoties spēki ir spiesti domāt, plānot, paredzēt, kas ir nākamā rīcība un izvēlēties vairāk jau to, kas notiks šobrīd Ukrainas pusē. Kas vēl Ukrainai ir jāizdara, lai šī iniciatīva būtu daudz spēcīgāka, teiksim, līdz tai pašai tuvojošajai ziemai? Katrā ziņā turpināt izmantot šo pārākumu, ko viņi iegūši gan psiholoģiski, gan teritoriāli. Iespējams, nepieciešams papildus bruņojums būs, kas nav tikai viņu paša ziņā. Es ieteiktu, protams, cik iespējams turpināt arī savu uzbrukumu un aktivitātes arī dienvidos, kur arī viņiem veidojas labvēlīga situācija, jo arī tur iespējams arī šie panākumi ziemeļaustrumos var ietekmēt būtiski tur esošos aizsardzības spēkus. Un vienīgais, ko mēs redzam, ko pagaidām pretreakcija no Krievijas puses, tas, ko jūs tikko arī ziņojāt, ir vienkārši atkal jau brutāli izmantot artilēriju un raķešu sistēmas un uzbrukt civiliem un militāriem objektiem. Jā, nu karš ir pirmkārt jau, protams, ārkārtīgi nežēlīgs, tas ir izpostītas dzīves, tas ir izpostīti cilvēku mājokļi, tas ir vietas, kur vairs nav kur atgriezties, bet otrs, protams, karš ir ārkārtīgi dārgs. Dārgs notikums, kas prasa milzīgu bruņojumu un milzīgi daudz dažādu aprīkojumu. Šobrīd, ja mēs runājam par to tehnisko, par to dārgo pusi, finansiāli dārgo, kas ir nepieciešams Ukrainas armijai vēl, lai tiešām veiksmīgi turpinātu pretstāvēt agresoram un atspiest to? Tas pats turpināt to, ko viņi jau saņēmuši, jo sistēmas ir viens, bet artilērijas vai raķešu munīcija ir tā, kas diezgan ātri izsīkst, un tas būs nepieciešams papildus. To, ko es pats neesmu vēl novērojis un domāju, tas būs nākamais jau atbalsts, ko varētu Ukraina saņemt un vēl vairāk pastiprināt viņu spējas pretuzbrukumam. Tas varētu būt smagā bruņa tehnika, ar ko tad viņi pastiprināt savu manevru. Nu, un iespējams arī kādas aviācijas elementi un tehnikas mēs varētu novērot tuvākajā laikā, kas varētu atbalstīt, tie būtu mani pieņēmumi. Nu, tieši atceroties pavasari, tad aviācija bija tas, ko kategoriski
atteicās nu, tā teikt, NATO lielās valstis, ar ko atteicās dalīties ar Ukrainu. Tā tas bija, bet tur dažādi argumenti bija par to, par spēju viņus apgūt un pareizi pielietot un nodrošināt to, ka tas sniedz vajadzīgo efektu, bet es domāju, pietiekams laiks pagājis. Mēs zinām par Ukraiņu karavīriem, kas rietumos tiek apmācīti, bet skaidrs, ka ļoti loģiska apsvēruma dēļ šobrīd netiek ziņots par to, kas tiek piegādāts. Bieži vien mēs to redzam tikai tad, kad jau šie ieroči ir nonākuši un savu efektu ir snieguši Ukrainā. Runājot par tehnisko nodrošinājumu, pirms kādu laiku Latvijā arī tika sākta ziedojuma vākšanas akcija, lai Latvija varētu iegādāties šo kara dronu Bayraktaru, kas tiek ražots Turcijā, nu pat labi, līdzekļi joprojām tiek arī vākti, vēl nav tik daudz, lai varētu to iegādāties. Cik nozīmīgi ir šādi, piemēram, droni kara darbībā? Redzējām pirmos mēnešos arī, tas būtiski pastiprina vai palielina iespējas atklāt informāciju. Un tā kā šis nav tikai izlūkošanas drons, bet arī kaujas drons, tad veikt arī negaidītus un tiešām precīzus uzbrukumus. Protams, pret katru tehnisko līdzekli vienmēr būs kāds cits tehnisks līdzeklis, bet pareizi pielietojot un kamēr tas atrodot šos caurumus, kur tas tiek pielietojams, es domāju, katra šāda ierīce noteikti pastiprinātu kaujas spējas. Un tīs Bayraktaram šobrīd sadziedots vairāk kā 831 tūkstotis eiro no nepieciešamiem 5 miljoniem. Bet sarunas noslēgumā par arī vēlamies jautāt par militārajām mācībām NAMEIS 2022. Nu, rudenis posms, tas norisināsies līdz pat 9. oktobrim. Nu, lūksim jums skaidrot, kas gaidāms, un, piemēram, tā norisē galvaspilsētā, pilsētu vidē, ar ko iedzīvotājiem vajadzētu reiķināties noteikti? Jā, mācības ir sākušās šobrīd. Līdšanējā nedēļa vairāk bija saistīta ar štābu mācībām, procedūru atstrādāšanu, un tagad mēs pamazām visā Latvijā pārējām ar praktiskā vingrinājuma izpilde. Skaidrs, ka līdz šim, kā vienmēr pēdējos gados, šīs mācības skar arī rajonus, kas ir ārpus militāriem poligoniem, tātad saskaņotās teritorijās, kuru mēs esam plānojuši un saskaņojuši mācību veikšanu. Tas, ko var paredzēt, protams, karavīru un tehnikas pārvietošanos, lai mēs varētu vingrināt savas procedūras. Arī imitācijas munīcijas pielietojums, kas noteikti neapdraud dzīvību. Bet informācija detalizēta par norises vietām katra atsevišķā zemesardzes brigāde atsevišķās vienības laicīgi informēs attiecībā uz Rīgas brigādes pasākumiem. Tie mums ir plānoti oktobra sākumā. No aktīvo fāzi no 7. Līdz 9. Oktobrim, kur arī vairākos pierīgas un Rīgas apvidos apriņķos, tad mēs veiksim savas militārās apmācību pasākumus. Tie būs vīri formās ar ieročiem uzkabinātiem, kuri aktīvi darbosies Rīgas ielās. Tas cilvēkiem varētu zināmas bažas raisīt, jo īpaši šajā situācijā. Kur sekot līdz vislabāk aktuālā informācija? Tie būs vīri un sievas ar ieročiem, un, bet kā minēju, bez kaujas munīcijas, bet trenēsies tiešām īstu pasākumu veikšanai. Es aicinātu visus tad sekot līdzi masu mediju informācijai, gan informāciju, ko jūs sniegsiet, ko mēs jums piedāvāsim, un kā arī mūsu bruņoto spēku zemesardzes sociālajos tīklos, kur jau būs parādīsies, nākošajā informācija parādīsies arvien tuvāk. Bet arī šī informācija būs pieejama vizuālajā informatīvojas informācijas stendos Rīgā, gan sabiedriskajā transportā, kur būs pieejama mūsu visu iedzīvotājiem jau šāda aptuvenā informācija par notikumu vietām un precīzi informācija par notikumu. Laikiem. Nu, ko, ja cilvēks kaut cik seko līdzi kādam aktualitātēm, tad noteikti nevarēs nepamanīt šīs aktualitātes. Katrā ziņā vienmēr arī ja šaubas, tad ir var vērsties par mūsu sadarbības partneriem, dienestiem, kuri ar visiem tiem ir koordinēts un zinoši par mūsu aktivitātēm. Nu, ko, mēs noteikti turpināsim ir ziņot rīt panorāmā par šiem, un paldies arī par plašāku analīzi Ukrainas kara kontekstā. Paldies. Paldies, pulkvedis Kaspars Pudāns šorīt pie mums.